Latvijas sporta vēsturē ir tikai trīs Eiropas čempioni autosportā. 2000. Gadā autokrosā Uģis Traubergs izcīnīja pirmo Eiropas čempionu titulu Latvijai, pēc tam 2013. Gadā Reinis Nitišs, bet tagad mums ir jauns Eiropas čempionāts un tūlīt jau viņš mūsu studijā. Sporta studijā aicinam Rallycrossa Eiropas čempionu Jāni Baumani. Pirms nedēļas tu jau ieradies Latvijā. Un daudz intervijas un viss kaut kas, nu tagad tu arī biji skolā, bet tavs brālis atved mums kādu vēstuli. Droši tā plēs, vai prezidenta kancelējas, tā kā mēs jau nojaušam, kas tur varētu būt. Jautājums, kā prezidenta kungu zina, kur tu dzīvo? Vai tu biji sazinājies ar tevi pirms tev? Pats prezidenta nebija sazinājies, bet jā. Pastāsti, kas tur iekšā? Naudas prēmija? vēl šobrīd nē, bet tātad no pirmā par valsts prezidenta apsveikuma, godējamais Baumaņa kungs, nosūt jums valsts prezidenta Raimanda Vējuma personīgi, jums rakstīto kartīti patiesā cieņā, sekretārta vadītāja. Un tātad īstā vēstule. Latvijas valsts prezidents, godējamais Jāni Baumani, apsveic jūs ar Itālijā izcīnīto Eiropas rallycross čempionu titulu. Jūs lieliskais un nozīmīgais panākums, dinamiskais un elpu aizraujošajās sacensībās, raisa pozitīvas emocijas daudziem Latvijas sporta līdzjutējiem. Gūstot uzvaru Eiropas rallycross čempionātā, jūs varat uzskatīt par šīs salīdzinoši jaunās un strauji augošās sporta disciplīnas vēstnesi un Latvijas vārdu daudzinātāju pasaulē. Novēlu jums izturību treniņu darbā, neizsīkstošu enerģiju un spožas uzvaras arī turpmāk. Patiesā cieņā Raimonds Vējons. Mēs pievienojamies šiem sveicieniem. Sakiet, pagājušajā gadā tu izcīnīji trešo vietu vai arī saņēmi kādus atzinīgus vārdus no valsts vīriem? Nē, tajā gadā nesaņēmu, diemžēl, bet tik un tā jūtu no Latvijas diezgan lielu atsaucību atbalstu un daudz labus vārdus no daudziem draugiem, ģimenes draugiem un arī daudziem citiem cilvēkiem. Mēs tad runājām, lai skatītāji saprastu rallycross, superkars ir tā augstākā latiņa, tu esi nedaudz zemāk, super 1600 klasē, šis Eiropas čempionu tituls. Viegli, grūti, smagi, cik ir? Es varu noteikt, ka tas bija ļoti, ļoti smagi, ir sevišķi to, ka pastoties rezultātus, katrā braucienā vidēji pirmie 12 braucieni ir aptuveni sekundes robežās. Nu, tas ir paņemiet to sekundes sprīdīt, nu, tas nav nekas. Un tiešām nu, to, kad tie braucēji brauc tik tuvu viens otram, un ātrums ir tiešām ļoti labs, tā kā prieks par to, kad ir sīvs cīņas visu laiku. Nu, tas, protams, viss radīja šo te prieku pēc posma Itālijā. Mēs skatīsimies tūlīt šo tavus prieks, cik tas šampaniešu pudeles tiku. Išauts gaisā. Manuprāt, uz mani vien tik izliec kāds 20 pudeles, jo kombinzons joprojām kā tikko no Somijas atnāca un joprojām ir labš. Kā nosvinēji? Turpat uz vietas vai? Sākumā atzīmējām ar komandu, protams, pa glāzēju šampāniešu un pēc tam jau bija diezgan liels nogrums. Devāmies uz viesnīcu, paēdām vakariņas un tad jau devāmies pie miera. Nu šeit arī mēs redzam, kā izskatās šī šalta, šie prieki, bet kas ir tie lielākie paldies, kam tu gribi teikt? Viennozīmīgi visai ģimenei. Tā ir tā, kas vienmēr ir bijusi klāt un nekad nav pametusi man. Un tieši tāpēc arī domāju, ka nu es tikai esmu kļuvusi par Eiropas čempionu, bet mana ģimene Baumaņa ir Eiropas čempionu. Tas ir tas pats galvenais, kam es gribu pateikt vislielāko paldies. Protams, arī komanda. Bez komandas es to nebūtu izdarījis, jo tas, ko pirms tam esmu teicis to, ka daudz cilvēku redz tikai vienu mašīnu un vienu braucēju, bet aiz manis stāv vismaz 20 cilvēki, kas padara šo iespēju reāli. Vēl pirms tam redzējām, tur bija viena fotogrāfija, tev bija čempionu krekliņš jau zem kombinzona. Tas bija tāpēc, ka tu jau pēc kvalifikācijas braucieniem biji nodrošinājis vietu, vai tu jau zināji, ka būs šajā čempionā? To man uzdāvināja Viesturs Saukāns no Latvijas Automobiļu federācijas un tiešām lielisks krekls. Mājās tagad stāvēs godvietā. Bet tas tev bija jau braucot? Vai tas nē, bija pēc tam uzaukot? Braucot nedrīkst, bet tas ir pēc brauciena uzreiz. Atnesi, iedeva uzvilku un negribēja šķirties no viņa, bet pēc tam nevilku nos līdz vakaram. Un tu skaisti pasvītroji šis čempionu tituls nevis tev, bet Baumaņiem. Un iepriekš līdzīgi panākumi bijuši arī Nitišiem. Un Reinis Nitišs, mēs rādam nākamo fotogrāfiju, kur jūs esat kopā. Jūs esat draugi, sanceņš, nākamgad jau laikam abi kopā vienā klasē. Jā, mēs esam draugi, sanceņši un arī nākamgad un arī šogad mēs jau esam braukuši kopā. Varbūt tajās sacensībās man tik labi neveicās un jā, šī bilde ir no pagājušā gada
Latvijā gala ceremonijas, kur mēs ar Reini bijām, dēļ tā, ka Reins pagājušajā gadā bija trešajais pasaules čempionātā un es biju trešais Eiropā. Un tā bija ļoti pozitīva ballīte un emocijas un tiešām labas atmiņas no tā visu. Tagad tu gribi startēt un apņēmies, esi superkārtu klasē tajā pašā un visu sezonu, vai tā draudzība nedaudz nepajūks tagad? Tagad esat viens otram vēl lielāk konkurenti. Un kādi tev mērķi varbūt apsteigt Reini? Vai? Nā, sākumā par to, ka plāns ir startēt pilnu pasaules čempionātu rallycrossā. Es ļoti ceru, ka tā draudzība nesajuks un nepabruks, un mēs tomēr esam latvieši, un latviešiem jāuturās kopā, tā mēs esam arvien spēcīgāk un spēcīgāk kļūstam, un tur tā, man liekas, ir tā panākuma atslēga. Cik liela ir iespējama, ka jūs kopā startējat? Tas ir diezgan liela iespēja, jo nu, mēs esam abi ātri piloti, un, kā jūs zinām, pēc tās izlozes tur var izkrist jebkas. Bet es domāju, arī tieši komandā tas ir reāli. Tas, es domāju, ka tas ir reāli. Reins arī joprojām nezina par nākotni. Tev kā varbūt pat vēl gaišāk tā nāk, un tu jau zini apmēram, kas varētu būt. Reins man pirms nedēļas teica, ka pagaidām viņam nav zināms. Vai tā var sakrist, ka jūs abi esat vienākumā? Es domāju, ka varbūt uz nākamo godu, nu, gadu vēl nekas 100% nav zināms, bet jā, varbūt pēc pāris gadiem būs World Rīgas Latvija komanda. Nu, mēs laižam nākamo fotobildi Prāļi Trauberga. Pasaules rallycrossā ļoti daudz izsaka, un mēs šeit radam mašīnu, kas ir superkārs, tas ir Fords, un latvieši to ir izveidojuši, un to arī viņi esi startējis. Bet par to latviešu spēku, ne tikai tur trasēs, bet arī garāžās. Ļoti daudz latviešu tur strādā Reiņa mašīnā, viņa mašīnai ir latviešu mehānici. Kāpēc mūsu rokas ir tik labas tur? Jā, ar šo mašīnu precīzi izcīnīja Igaunijas čempionu tituļus. Vismaz daļu no sezonas es aizdiru to mašīnu. Un, latviešiem tiešām ir ļoti liels spēks, ir sevišķi to, kad zinām, kad Reinim ir savas latviešu mehāniķis Peugeot Hansen komandā, kas šogad vinēja komandu ieskaiti. Arī viens no galvenajiem mehāniķiem Mārtiņš, viņš arī nāk no atrāvētus. Bet ar ko mēs esam labāki? Par vāciešiem, nezinu, norvēģiem, vai kas ir tas īpašais? Es domāju, ka mums ir tā kaut kāda odziņa, kas ir iedod kaut kādu atbildību pret to darbu, un ko tu dari, un tu dari no visas sirds, un tu tiešām esi iekšā pa visiem 110% un dari lielāku atbildību kā vācietis, zviedrs vai jebkurš cits, kurš aizrodas tikai uz darbu. Eiropas čempions Super 1600 klasē, kurš šosezonu trīs posmus, jo Lielbritānija, Norvēģija, Turcija aizvadīja superkāru klasē, kas ir posma augstāk. Mēs skatīsimies video, kur tu uzvarēji Igaunijā, arī braucot šo automašīnu. Man patika, ka tu biji teicis, ka superkāru klasē tas ātrinājums līdz 100 km/h ir 2 sekundēs, ātrāks nekā F1. Kāds tad ir Super 1600 klasē līdz 100 km/h? Nu, jā, pirmkārt ir 3 sekundes nav, jums ir tikai priekšpiedziņa un 250 zirga spēka aptuveni uz priekšējo asu, un tas pātrinājums pie labiem laikapstākļiem, pie labas saķeres un daudzām citām niansēm ir aptuveni 4,5 sekundes līdz 100. Bet, nu, priekšpiedziņas, es domāju, ka tas ir, nevis es domāju, bet es zinu, ka tas ir ļoti labs pātrinājums, jo daudz superkāri pat nevar sasniegt 4,5 sekundes 100 km/h. Un tas jau ne tikai autosportā, tas ir jebkurā arī pat komandas sportā. Amatieri spēlē vienā līgā, pārceļās uz nākamo, tev rallycross arī līdzīgi, tā ir nākamais, kā saka, līmenis. Kas ir tas specifiskākais, kas ir tas, kas ir superkārā, kas ir tas tā jauda, pie kā jāpielākojas tev būs? Es domāju, ka viss lielākais, tas, kas nu, dabū to vajag precizitāti, ātrumu un stabilitāti. Kā to trenēt? Tikai Jā. Braucot, nav kaut kādi citi treniņi? Principā tas ir, kas tev jābūt labā fiziskā formā, nu, nav jābūt varbūt ar lieliem muskuļiem vai tā kā bobslīstiem, kam ir vajadzīgs tiešām liels spēks, bet ir arī jābūt masas proporcijai diezgan atbilstoši, jo nu, tas maksimālais smaguma limits mašīnai arī ir viens, kas ir visiem jābūt, nu, varbūt vairāk, bet nu, tas, protams, uzreiz nav tik daudz ieteicams, bet ir, nu, principā ir no, ļoti daudz atkarīgs no braucē, kā tu var izjust mašīnu, ko tu viņai var saregulēt, jo tādam superkāram ir ļoti daudz lietas, ko var regulēt, sākot ar amortizatoriem, beidzot ar ātrumkārbu. Nu, tā kā ir ļoti daudz mazas nianses, ko var regulēt. Un kā jau tehniskajā sportā? Īsumā ieskicē, Set Promotion, tava komanda līgums beidzās, nevēlas ar tevi vairāk, jo ir tāds Manfreds Stols ar savu komandu, kas grib piedāvāt līguma saistību tev. Jā, ar Set Promotion līgums beidzās 31. decembrī, bet tāds arī bija pagājušajā gadā plāns to, ja mēs izcīnām Eiropas čempionu titulu Super 1600, tad mēs dodamies tālāk uz superkāriem. Nitiš maksā par savu dalību, tev arī jāliek iekšā.
Cik liela summa, vai tas tomēr nav tāds sāpīgs solis, lai iet uz to piepildīto safu? Tas, ko, ja līgums vēl, protams, nav parakstīts ne ar vienu komandu, tas ir tas, ko mēs jau runājam, ka mēs nedrīkstam runāt par to. Mm-hmm, un tas to arī pēc līguma parakstīšanas, diemžēl, es vairāk kā pašsaprotami, ka mēs to neizpaudīsim un to vienkārši nedrīkst teikt. Mēs tad rādīsim nākamo sadaļu ar bildēm, ar fotobildēm, un tā ir sākums. Tava jaunība, tad, kad tu sāki, varbūt izstāst to stāstu, jo būtībā tu neesi, varbūt tas tipiskais piemērs, kad jau no mazotnes tēti iesaistīti mašīnās. Ja, nu, tētis 20 gadus bijis rallijā, kaut kādas tradīcijas ģimenē ir, vai? Nu, tieši tā asinīs autosports ir, un tas sākums bija tiešām salīdzinoši nesen. Cik gados? 7 gadus atpakaļ, tad, kad man bija 15 gadi, es izmēģināju tikai, un pirmās sacensības bija 16 gados, un tas jau uzreiz izbraucām Latviju, sapratām, ka Latvijā tas līmenis nav tik augsts, un lai mācītos no, lai kļūtu ātrāk, ir jāmācās no ātrākajiem. Un tad devāmies uz Ziemeļvalstu Eiropas čempionātu, kur izcīnīja trešo vietu, un tas bija tiešām izcīnīta bronzas medaļa čempionātā. Nu, manuprāt, autosportā ir varbūt trīs lietas. Tas ir ātrums, tā ir jauda, un tas ir prieks par uzvaru. Kas tev visvairāk no tā visu patīk? Prieks par uzvaru, jauda. Un viss tas pasākums kopā, kas tur notiek. Un tas ir tiešām, ir sevišķi tās emocijas, kad tiek uzvarēts un tu stāv, un tev arī nepazīstami cilvēki nāk klāt apsveic, un pēc tam tie visi apsveikumi un tās emocijas, kas tiek saņemts, no tas ir Bet tas ir arī kaut kas par to Latviju. Redzot to, ka tev apsveic valsts prezidents, un arī mēs parādīsim tūlīt pat, ka tava ķiver ir izkrāsota ar Latvijas valsts ģerboni. Tā ir tava ideja. Tieši tā arī manas kombinzona visur ir Latviju pa vidam. Ķiverai arī iet Latvijas karoks pāri. Un, nu, ir tās patriotiskās sajūtas iekšā ļoti, ļoti liels, un arī to arī daudzi prasa Eiropas čempionātā, vai jums Latvija dod tik lielu atbalstu, ka jūs ar Reini tik ļoti to Latviju dod uz priekšu. Nu, diemžēl Latvija jums nedod to atbalstu, bet es tik ļoti mīlu savu valsti, kad es viņu gribu parādīt plašākai pasaulē. Rallycross tā ir lieta, ar ko tu gribi nodarboties visu laiku, vai tev ir citi autosporta veidi griezti, kur tu gribētu vēl startīt? Ir tā, ka Eiropas čempionāts čempiona tituls ir sasniegts. Nākamais varbūt pasaules čempiona tituls, un tad es diez vai vēlētos divreiz vai trīsreiz kļūt par to, bet tad mans tāds mazais mērķis ir aizbraukt uz Dakāru un nobraukt Dakāras rallī reidu, bet lai nobrauktu Dakāras rallī reidu, vajadzētu pabraukt pāris rallīs noteikti. Skatītāji, Jānis Baumans mūsu studijā Eiropas čempions rallycrossā uzdodiet jautājumus Twitterī. Mēs pēc reklāmas būsim atpakaļ ar jūsu jautājumiem. Un būs divas balviņas, ja es varu pačakstēt. Vienu no Asics un vienu no arī Jāņa Baumaņa. Jānis Baumanis sporta studijā, un ja jums liekas, ka Eiropas čempioni autosportā ir gandrīz katru nedēļas nogali, tad jūs maldāties. Latvijas valsts vēsturē ir tikai trīs, un viens no tiem ir Jānis. Mēs turpinām ar Twitter jautājumiem. Mārtiņš jautā, kas bija tava pirmā sasistā mašīna un kā tas notika? Tas bija 2008. Gadā. Braucām testus Branguļa autokrosā trasē, un pēc viena tramplīna nāk labais pagrieziens. Tramplīnā uzlec, mašīna aizgāja pa kreisi un pa taisno betona sienā. Vai tu esi mainticīgs? Vairāk jā, nekā nē. Ar kādu sporta veidu var salīdzināt autosportu no komandas sporta veidiem? Labs jautājums. Es domāju, ka tas varētu būt kaut kas līdzīgs, varbūt bobslējam, kad tev ir ļoti arī liela komanda aizmugurē un tikai to aizbraukt daļu redz maz cilvēku grupu. Vilnis prasa, vai nav pētīta radniecība ar Baumaņu Kāru, Latvijas himnas autoru? Nebūs. Ir pētīts un nav, diemžēl. Mārts jautā. Jāņa Baumaņa iela Mārupē raksturo, kāda tā būtu, ja pamatā tā būtu tava personība? Vienvirziena, divvirziena, segums, līkuma un tam līdzīgi. Es domāju, ka viennozīmīgi tas būtu vienvirziena, aptuveni 6 km gara, tāpēc, ka rallycrossā pēdējais fināls ir aptuveni 6 km. Nepāredzami līkumi, tramplīni, varbūt kāds tribīnas blakām arī. Ātrumu cilts jautā, vai ir grūtāk noskaņoties braucienam superkār klasē, ja es vienā braucienā ar Reini Nitišu? Es domāju, ka nē, vienalga tāpat tām tas mērķis ir izbraukt pirmam no pirmā pagrieziena ārā un tad tik uz priekšu. Kasīts jautā, Jāni, ko tu traku izdarīji, kad izcīnīji Eiropas čempionu titulu? Man liekas, nekas traks īsti nav izdarīts, es to tā mierīgi uztveru. Nu, mēs pieņemam, ka teici neskatās, tu var pateikt. Nebija. Nekas traks nebija, nē. Ričards, kāds ir tavs ātruma rekords, ar kuru tu esi braucis pa Latvijas valsts ceļiem, nevis pa trasi? No 98 km stundā, ja spīdometrs nemelojas. Edgars jautā, Jāni, cik reizes vienā braucienā laikā tu pārslēdzi ātrumus? Tikai nesaka, tu neskaiti. Plus mīnus. Plus mīnus.
Nu, kaut kāds ap 100 reizēm varētu būt, kad ir. Imants prasa, kad pēdējo reizi ar savu mašīnu noslāpi uz ielas. Nē, man ir automāts. Slinks, jā. Igors jautā, ko autosportisti ēd? Nu, droši vien konkrēti tu pirms sacensībām. Sacensību dienā tikai brokastis un vakariņas pa dienu nēdu, jo varbūt kādu banānu vai kaut kādu saldumu tikai, lai miegs nenāk. Tu laikam pirmo reizi 11 gados vispār pie stūra sēdēji? Precīzi neatceras. Man liekas, tas jau bija ātrāk varētu būt. Šajā sakarā Elvis prasa, vai ir bijuši kādi pigori bez tiesībām ar mašīnām jaunībā? Nav bijuši. Mēs dzīvojām privātā tā kā teritorijā, kurai pa aplu braukt un tālāk tēc īsti neatļauj braukt. Vai tev ir kāds rituāls, ko tu veici pirms brauciena pie mašīnas? Vai kā? Jā, iekāpjot mašīnā katru reizi pirms starta izbraucu trasē, aizvēr tam acīm, kur pārsteigšos, kur spiedīšu gāzi, kur bremzēšu, tā kā, nu, izbrauc visu to. Elīna prasa, kas palīdz attiet no trasē piedzīvotā? Atpūta, labi kādu? Izgulēties, garšīgi paēst, tas ir, man liekas, pats labākais. Kādu trenē reakciju? Ir vairākas lietas. Pirmkārt, ir ļoti labs treniņš, ko es aizvadīju ziemas periodā boks. Un tad telefonā ir pāris spēlītes arī, ko var nedaudz paspēlēt, lai uzlabot viņu. Jānis prasa, kāds ir tavs kuriozākais atgadījums, ko atceries varbūt no rallycross sacensībām? Varbūt ne kuriozākais, bet... Jā, divas reizes izsist konkurentus, divas dažādas konkurentus no pareizās trajektorijas un apdzīt viņus un pēc tam dabūt melno karogu, tas varbūt. Nu, nav beigais kurjos, bet nu, tas ir tas, kas vissliktākais un kas ir bijis līdz šim. Nu, tagad gan laiks jānoskaidro tie divi. Viens savu kreklu es piešķiršu tas, kurš uzdeva jautājumu par Mārups ielu. Tas bija, man liekas, tas bija, jā. Latviskas. Tas būtu kāda būtu tā iela, ja? Tas jautājums. Jā, tas pie tā. Un Asics cimdiņi? Tā, tas varētu varbūt būt tas, kurš jautāja par ko es daru pirms starta. Jā, to koncentrēšanos, ko es par braukšanu teicu, par domāšanu. No mūsu puses mēs tev novēlam atrast labu komandu. Ir daudz baumas, tu pats daudz mums nevar atklāt, bet nākamgad Rīgā ir posms. Jā. Divi latvieši. Prasā pašā prestižākajā klasē. Jūs tur nesakausieties? Es domāju, ka tas būs viens no smagākajiem posēm un Reiņas vispār vēsturē. Tāpēc, es domāju, būs ļoti daudz latviešu atbalstītāju. Tas būs ļoti liels spiediens no visiem. Bet nu, jāsarunā ar Raimundu Štrošu, ka mēs ar Reiņu varam kopā uzbraukt un uztrenēties tur. Jūs sarunājat, ka jūs to trasi pielāgojat, lai vismaz beidzot arī mums ne tikai ir posms, bet mūsu pašu trasi tā kārtīgi uztaisīt. Paldies. Jā, paldies.